Šabat šalom visiem un šabat mirs, lai iet aiziet arī pie tiem klausītājiem, kas šodien klausīsies. Un šoreiz man tāda šī lūkšana arī pirms vārda ir tāda par netik vien par to, kad lai tas kungs sūt mums gudrības un atklāsums gar, ka mēs izprotam visu to, ko viņš pateic, bet arī kā pateicība, par ko rakstīts ir kolosiešiem, ja? Pāvila vai Šaulu vēstuļu kolosiešiem, no pirmās nodaļas grib sākt ar to, ar 11. pānu nolasīt šos. Šoreiz tulkojums, lai palikt tāds, ka latviešu valoda arī šeit ir ļoti labi, ja? Un tā kā pateicība, katrs pie sevis pateicieties par to, ka viņš savā godības varenībā mūs bagātīgi apveltīs ar spēku, būt izturīgiem un pacietīgiem. Un mēs ar prieku pateiksimies tēvam, kas mūs darīs cienīgs, dabūt savu tiesu pie svēto mantojuma gaismā. Es nomainīju vienīgi vārdu šo jūs, ja, uz mēs. Te dod daudz nesaprot, kas tas ir tas svētais mantojums, ja? Svēto mantojumu, ja to jūs varat atkal tulkojumā, protams, izmainīt, es to daudzreiz atkārtoju, ja? Kā ir rakstīts, Tora cilvajānu mošē morašā kehelāt Jākovu, tas ir dvarin vai 5. Mozes 33.4. Un, paldies, šis ir šis mantojums, kas ir svēto mantojums, un tas ir Jākovu draudzē, ja? Un ja mēs tur pievienojamies, tad mēs arī tur esam, un šodien arī par to mēs runāsim. Vārdā par šiem diviem no sākuma būs par mazliet par šo Behalotha nodaļas sākumu un arī par Itro, kurš it kā pievienojās, it kā ne, nu to var pašiem saprast, bet viņš atnāca un kā gudrie uz to skatās. Un par otru vēlāk, otrā daļā par Ruti, kas piegāja, teiksim, Rutas grāmatas pirmo nodaļu. Un tātad tas ir arī tālāk, viss šis epilogs, ja tā var teikt, tas šis priekšvārds tieši tāpēc uz šo vārdu ir attiecināts. Un tāpēc šī lūkšana man arī ir tieši šai ziņā uz to visu vārdu šodien tādā veidā paskatoties. Un 13. Vārds, viņš būs izrāvis no tumsības vārds un pārcels savu mīļā dēla valstībā. Ot arī tur būs šie, kur tad ir šie cilvēki, par kuriem mēs šodien runāsim. Viņš izrāvis no tumsības vārds savu dēlu valstībā, kurā mums dot pestīšanu, grēku piedošanu, jo viņš ir nedzirdzamā Dieva attēls viss radības pirmdzimtais. Viņā radīts viss lietas, debesīs un virs zemes. Redzamās un neredzamās, gan troņi, gan kundzības, gan valdības, gan varas. Viss ir radīts caur viņu un uz viņu. Bet viņš pats ir pirms visa un viss pastāv viņā. Viņš ir savas miesas, proti draudzes kopienas galva. Sākums, pirmdzimtais starp mirušiem. Lai starp mirušiem būtu pats pirmais. Pirmdzimtais starp mirušiem, kā ir Bohorim, vai pirmais kūlītis. Un tas arī būs Rutas grāmatā, kā viņi atnāk uz kviešpļauju sākumu, tad atnāk tad, kad ir, vai jau ir pienests, vai sāk kviešpļauju, tiek pienests pirmais kūlītis. Tas ir ļoti tāda, nu, garīgi uz to paskatoties, tur ļoti dziļa jēga tam visam ir iekšā šī ielikt, šī, lai to izprast šo Rutas grāmatu. Un tātad šodien šos nedēļas lasījumā ir nodaļa Behalotha. Nu, mums otrdien jau bija arī Toras stunda, es saku, ja kāds vēl vēlās arī, tas jau ir otrdien, trešdien, ja? Trešdienā internetā pievienoties Toras stundai caur Skype, ja? Rakstiet, var pievienot, ja? Un tātad šī dienas Toras stunda, Behalotha, kad pacels vai iededzinās.
Tas ir Bemidbar 8, 1 līdz 12. Un pirmo pantu tikai nolasīšu, nu šobrīd, ja, un tas kungs runā uz Mošeja sacīdams, runā uz Āronu un saka viņam, kad tu iededzināsi eļļas lukturīšus, tad pret menoras priekšpusi, lai spīd 7 eļļas lukturīšus. Tas šeit ir tā interesanti, kāpēc, kā pret priekšpusi, nu tur ir, to šobrīd neskaidrosim, ja, man tas tā īsti nav pilnībā izprotams. Bet kā var, teiksim, degt pret priekšpusi, ja viņi visi ir augšā un izpret, kas to regulē? Burtiski Āronam tiek sacīts, kad pacels paaugstinās gaismeķis. Tas arī ir viņa dzīves uzdevums. Un Rebs komentārs tāds, kad menors gaismeķi templī simbolizē ebreju dvēseli. Septiņi menors zari simbolizē 7 ebreju dvēseles tipus. Ārona uzdevums bija pacelt katru dvēseli, atklāt dievišķo, kas ieslēgts katrā ebrejā un viņa zemapziņā apslēpto. Redzēt šeit atkal tas komentārs, ja? Kas ieslēgts katrā ebrejā un zemapziņā apslēpto. Tas atkal ir, kā tas saskanēs ar šodien šo, ir šie Rutas grāmatā, tur vēl ir kāds arī no gudru ebreju komentāriem, kurš neuzsver tikai to, kad ir ebrejiem, bet kad arī geriem šiem pienācējiem ir šis apslēptais zemapziņā, dvēselē apslēptais dziļāk. Un tas ir tas aicinājums, kas viņu sauc arī šo Ruti, kas aicina pie atgriezties pie Izraēla Dievu. Kā atgriezties? Kur atgriezties? Kāpēc atgriezties? Kā var atgriezties, ja nekad tu tur neesi bijis? Tad ir šajā dvēselē apslēpts, ja. Un gudrie cenišs vēl paskaidrot arī par šo Behalotka, ja. Kā šajā Tors pantā lietots vārds Behalotka, pacelt, paaugstināts, tā vietā rakstīts paši par sevi saprotamu aizdedzināt vai apgaismot. Viņi nonāk pie secinājuma, kad Āronam jāaizdedzina gaismekļi tik ilgi, kamēr liesums sāk pacelties pastāvīgi. Tad Ārona uzdevums nav tikai iededzināt ebreju tautas dvēseles, bet pacelt tās līdz tādai pakāpei, ka tās deg jau pašas, ja? Un tad šī iededzinātās dvēseles, viņas deg, dod gaismu citiem un slavē Dievu. Nu, tas tā īsumā par to, ja? Un par šo sākumu, ja? Bet atkal tālāk par dvēselēm, teiksim, ja. Nu jā, arī šeit ir runa par dvēselēm, un tāpēc mazlietiņ iesākumam tomēr vajadzēs arī no šīs nedēļas, no Toras stundas, ja, par Pesahšenī, par otro Pesah svētki, otrajiem Pesah, ja. Un tas atkal redzēt saskan ar šo Pesah. Pesah tas ir ar tālāko lasījumu atkal, kas būs no Rutas grāmatas, ka šis Pesah, kas kad tad ir? Tad, kad tiek pienests pirmais kūlītis, atkal saprotiet, kā tas savienojas kopā. Pesah tiek pienests pirmais kūlītis, ja šo ir pirmais kūlītis. Pesah, miežu pļaujas saks, Ruti aiziet tad uz Izraēlu, atgriežas, kur viņa atgriežas, tur, kur nekad nav bijusi, ja? Bet kas viņas dvēselē ir bijis, apslēpts. Un tādēļ arī to vajag mazlietiņas ar šo sākt, lai to viss tā dziļāk arī izprast. Un tas kungs tātad par Pesahšenī, tas ir otrais Pesahs, ja? Tas ir Bemidbar 9. nodaļa, 9. līdz 14. pāns. Un tas kungs runā uz Mošeja sacīdams. Runā uz Izraēla dēliem un saka, ja kāds no jums vai no jūsu pēcnācējiem ir pie miroņa palietis nešķīsts, vai ir tālā ceļā, tad viņam būs jādara Pesah tam kungam otrā mēneša 14. dienā ap vakara laika, tas jums jātur. Ar neraudzētām maizēm un ar rūgtām zālēm, lai ēd to. Viņiem to no
no tā nekā nebūs atstāt līdz rītam. Tanī dienā nebūs lauzt nevienu kaulu. Nevienu kaulu. Ja tātad ecen, kauls ecen, tas atkal nebūs lauzt būtību, atgādīt. Nebūs lauzt vārda būtību, to, kas ir vārdā pateikts, nebūs lausts. Tulkojumos, es teikšu, tas ir ļoti daudz, kas salausts, ja, kas mums jau ir šie, ja tā varētu sacīt, ja, šie lūzumi jāieliek ģipsī un jāsaudzē, kur viņi jāsaudzē, mūsos pašos, ja, lai nav, lai, un pēc tam, lai viņi ir sauguši jau pareizi, tad šo ģipsu, lai var noņemt nost un, protams, es runāju līdzībās, saprot, nevienu vārdu nevar ieģipsēt. Pēc visiem Pesāk svētku likumiem turiet tos, tātad nevienu kaulu nelauziet, ja? Bet kas ir šķīsts un kas neatrūts ceļā, bet tomēr ir atrāvies no Pesāk turēšanas, tad tāda cilvēka dvēsela tiks izdeldēta no viņa tautas. Jo viņš savu upuri, šurī tieši šis upuris, karban, tam kungam nav pienesis, tam noteiktā laikā. Tāds cilvēks, lai nes savus grēkus, bet ja kā cilvēks, pie jums uzturs kā svešnieks un grib tam kungam svinēt Pesāk svētkus, tad viņš tos tur pēc Pesāk svētku likumiem un tiesām kā pienāks. Un lai jums ir vienāds likums, kā svešniekam, jā, nu, ger, praktiski tas ir, nu jā, tas ir svešnieks, svešnieks pienācējs. Tā iedzimtajam, tajā zemē, cilvēks, kurš ir šķīsts, bet dvēseli tiks izdzeldēt, atcirst, tampurdēts. Ja cilvēks jūs, ka viņš ir tīrs un ka nav viņā egoismu, kur vajag izglabot, šaur terminiem runāt, šis cilvēks neredz, ka viņā būtu kas raudzēts. Tādēļ viņš arī neredz iemeslu, kādēļ viņam būtu jānāk pie šī Pesāk upura. Tātad viņš saka, man nekā nav. Es esmu tīrs, tas nozīmē, ka visu gadu viņš nav strādājis pie sevis. Viņam nav ar ko atnākt. Viņam nav ko upurēt. Uparus tad ir no vārda korban, pietuvināties, pacelties, augstāk pakāpi. Pakāpienu augstāk nekā iepriekšējā gadā. Kā nodaļas nosaukumā sacīts, paaugstināt pa pakāpieniem, pacelties. Šāds cilvēks sevī neko nav atradis, viņam nav ko izlabot, viņš uzskata sev par pilnīgu. Tādam cilvēkam arī nav jāiet uz priekšu. Tikai tas, kurš regulāri tīra savu zirgstālu pēdņās un ierauga to, ko viņš var izlabot un ko nevar, un atnest to, ko var izlabot, un ar to pietuvoties radītājām. Pienes korban, tātad. Korban no karalga pietuvinās. Kam nav ko pienest, tā dvēseli tiek atcirsta. Kas ir zirgu un kas zirgu stāvus? Kāds mans zirgs? Zinat, kas tie zirgi? Ja? Tie gari. Gari, ja? Gari, kas valda. Vienkārši tas ir pārdomā, par to es šobrīd nerunāšu par šiem zirgiem, bet to jūs varat pastīties atklāsums 6. Nodaļā, atklāsums 19. Nodaļā. Tad ir arī Tōrā, kur bija, kad tiem, kas izgāja, apsedloja savus zirgus un dzinās Izraēlam pakaļ, un kas tad bija tie, kas savus lopus paglāba un bija ar Dievu. Savus zirgus, savus garus un vajāja tos, kas izietu. Svešinieks, tad vēl. Ja kāds pie jums uzturs kā svešinieks un grib tam kungam tur svinēt Pesāk svētkus, ja? Un šeit pievienot Šauru adresētos vārdus attiecībā uz pagāniem, un tie arī šoreiz ir tāda tieši šajā abos lasījumos arī, vai Rutas grāmatas skaidrojumos ir ļoti aktuāli, kad palīdzēs to izprast.
Tātad apustuļu darbis, 26. nodaļa, 17-18. Es tevi sūtu atvērt viņu acis, lai tie atgriežas no tumsas gaismā, no sātana varas pie Dievu, un ticībā uz mani dabū grēku piedošanu un mantojumu svēto pulkā. Tad, jā, par mantojumu mēs runājam, jā, mantojumu. Mantojums svēto pulkā, mantojums tas ir Tora, ja? Tora. Tora tas ir mantojums. Tora Civaļānu mušiem ar Šakehi Latjākovu. Un tas ir svēto mantojums. Kādus nekur nav rakstīts, kad viņi esot svētā tauta. Ja? Tād man daudz ko, saka, ja? Kad Izraels jau ir atmests un nav vairs, ja, bet tulkojumos nav, jā, bet oriģināli rakstīts Izraels tam kungam svēts. Tas labi par to tad nedēļas. Un tad atkal dabū grēku piedroši, atgriežas, ja, atgriežas no tums gaisnā. Kā, no kurienes var atgriezties? Atgriezties pie Dievu, ja tur nekad nav bijis. Tad atkal šis jautājums, kas turpināsies šodien. Es domāju, arī ar šo pašu pantu arī beigsim šodien. Gudrie saka, ka tur, kur stāv, tas, kurš atgriež, nestāv pat paši lielākie, taisnīgākie, kas saka pravidņiki. Jo tas, kurš atgriež pie radītāja, atnes sev līdz pašu lielāko egoismu, kurš iepriekš nebija izlabots. Viņš izdāra tādu izrāvienu, kur taisnais nespēja izdarīt. Kāds rabiens, es tur tā klausījos, arī teica, tāda pagājušā nedēļa, tāda citāta, vien, jāsajūt sevi stāvam durvju priekšā. Un tad, un cieši pieiet klāt, un tad tev viņas atvērs. No otras puses, ja šo atkal saka otrs, arī tas ir pareizi, bet nu ir vēl otrais, ja. Ja šo saka, es klauvēju pie duriem, kas atvērs pie tā es ieiešu. Tad atkal, un kas tad ir, ja šo? Tas ir Dieva vārds, viņš klauvē pie tavas sirds durvīm. Un ja tu sāksi mācīties, lasīt, uzņem šo Dieva vārdu, viņš ieies pie tevis. Šis vārds, Ješo, ieies pie tevis un tur ņēmis māju vietu. Tātad, un par šo, kas pievienojas, tādu nevar izdarīt cits, ja? Tie no pasaules tautām, kas pievienojas Izrēlu, Izrēlam nokļūst pat augstākā pakāpē nekā Izrēls, jo viņi pienes tādas egoistiskas īpašības, kādas Izrēlam vispār nav. Tādēļ ir sacīts. Tici, ka ir gudrie starp pasaules tautām, rakstos par svešinieku arī lasām. Svešinieks, kas turas pie tā kunga, lai nesaka, tas kungs droši vien man izslēgs no savas tautas vidus. Bezdzimumu cilvēks, lai nesaka, es esmu tikai nokaltas koks, jo to saka tas kungs, bezdzimumu ļaudīm, kas ievēro man šabat, izvēles to, pie kā man patīk. Dara pēc man prātu un tur mani derību. Tiem es došu vietu savā namā un savos mūros un došu tiem vārdu, kas labāks nekā dēli un meitas. Mūžīgu vārdu, kas netaps izdzēsts. Redziet arī šis komentāri, kas bija iepriekš, tie ir no gudriem. Tie nav no kādiem citiem kaut kur piemērs no ebreju gudriem, nevis no citām, cits reliģijas pievestie, kas jau arī paši sevi slavīja, ja, un Jehezkēļa, ja, tātad Ecehēla latviešu valodā, kā iztulkots, grāmatā rakstīts, ka arī svešiniekam, pienācējam dos zemi. Ecehēla 47:22-23 un sīkāk jums būs to sadalīt kā īpašums starp sevi un tiem svešiniekiem, kuri dzīvo jūsu starpā un kuri nodibinājuši jūsu vidū ģimenes. Ar svešiniekiem jums būs apieties kā ar dzimušiem izrēliešiem. Tiem līdz ar jums būs meslu smetot iegūt zemi par īpašumu Izraela cilšu vidū.
Jums būs katram svešniekam ierādīt viņa īpašumu daļu tai ciltī, kurā, kuras vidū viņš dzīvo. Tā saka mans kungs, tas kungs. Tātad, jā, atceros kādreiz reizi, kāds minēja šo pantu mūsu mācītājiem, skolotājiem, kas mums bija. Nu, viņš teica, nu jā, nu tad ej pieprasi, bet šeit jau ir, kas mājo jau tur. Teiksim, mājo šīs, kā tu to parādīsi, un šodien jau situācija mainīsies. Nu tas tā. Tā kā pieskāros svešniekiem, tad turpinām ar Hovavu, kas ir jau šīs nedēļas lasījumā, ja? 10. Nodaļa, 29. Līdz 32. Pāns Bemidbar. Ja? Un Mošē sacīja Hovavam, tā, kas tad, kā mums latviešu valodā ir? Es pat, tā 29. Hovavam, nu jā, Hovavam, pareizi būtu Hovavam, Reguēlu dēlam, savus midjāniešu sievas dēlam. Mēs dodamies ceļā uz to vietu, par ko tas kungs ir sacījis. Es to jums došu, nāc kopā ar mums, mēs tev palīdzēsim, jo tas kungs ir apsolījis labu darīt Izrēlam. Bet viņš atbildēja, es gan neiešu, jo es gribu iet tikai uz savu zemi un pie saviem radiem. Bet Mošē viņam atbildēja, neatstājies no mums, jo tāpēc, ka tu zini, kur mums tuksnesī ir jāapmetnis, tu esi mūsu acs. Un notiks, ja tu ies ar mums un mums nāks labums, ar ko tas kungs grib mūs svētīt, tad arī mēs tev varam dot kādu labumu. Nu, tad man šeit tādas pārdomas ir par to, jo, kā viņš saka, tu esi mūsu acs, ja? Nu, bet mākoļa stabs taču vadīja, un mākoļa stabā bija tas kungs, tā kunga eņģeris. To mēs arī no citām rakstvietām zinām, nu man tas tā, bet nu no otras puses sakal skatoties, arī cilvēkam ir jādara tas, kas nu viņam ir jādara, ko cilvēks pats var izdarīt šajā, nu. Bet vienalga viņa taču uz priekšu nevarēja iet, kamēr eņģelis, jā, vai mākoņa stabs nepacēlās. Un Hovavu sakarā tāds interesanti midraši. Starp Izraela dēliem atradās Itro, Mošē sievas tēvs, kas pēc savas pievienošanās jūdaismam dabūja jaunu vārdu, Hovavu. Tas ir tas, kas iemīlējies, ja? Iemīlējušais, ko viņš iemīlējis. Toru, sadzirdējis, ka tautas taisās doties uz Izrēlu, ka tauta taisās Izrēlu zemi, viņš paziņoja Mošē, ka atgriezīsies savā dzimtenē Midjānā. Mošē cenšas viņu pierunāt, palikt, sakot, radītājs mums ir pavēlējis mīlēt visus gērus, svešniekus, kas pievienojas, bet tu esi sevišķi mīlestības un labvēlības cienīgs. Kaut arī mēs nevaram tev dot pastāvīgā īpašumā kādus laukus Izraela zemē, mēs tā vietā tev dosim citus labumus. Tu un tavi dēli dzīvos pārpilnībā no Jeriho pilsētas un tās apkārtnes augļiem. Un varēsi tur apstrādāt laukus, kamēr netiks uzcelts templus, tomēr Itro uzstāja uz atgriešanos Midjānā, paskaidrojot. Man ir pamatots iemesls tur atgriezties. Es tur atstāju ne tik vien savu īpašumu, bet vēlos apmācīt Torai savu ģimeni un visus draugus, kas man ir dzimtenē, un pievest viņš ticībai. Nu, tad komentārs Midrašam ir tāds, ka Itro atnāca pie Mošē, pie Izrēlu, lai paņemtu no viņiem spēku un apgrieztos atpakaļ, jo viņa misija ir izlabot to vidi, kur viņš ir saimnieks. Tad viņš tur bija priesteris, bet, nu, kā ar viņu to priesteru meitām apietās, nu, tas nemaz neizskatījās tā kā toreiz, kad viņš jau būtu tur cieņā vēl. Visi, kas atnāk pie Izrēla, zin, pie kā atnāk. Ņem no viņiem un aiziet. Iet
pie, aiziet pie savas tautas, lai tām aiznestu šīs zināšanas un pievestu pie Dieva. Midrašs turpinājumā ir sacījis, ka Itro nepiekāpās un pamet nomedni, bet tas, ko mums šeit sacīja, pārliecināja viņu atstāt savus dēlus Izraēla nometnē. Itro mazdēli iegāja Izraēlā un, kā mums šeit bija apsolījis, arī saņēma auglīgas zemes, Jeriho un tās apkārtnē. Tas ir, to var lasīt, soļi 4.11. 440 gadus viņi dzīvoja šajos zemes īpašumos un tos apstrādāja, kamēr netika uzcelts templis. Tad šīs zemes tika nodots Benjamīna ciltī. Beigās viņi kļuva par izciliem Toras zinātājiem. Itro pēcteči kļuva slaven kā Sinedrona vadītāja. Sinedrona vadziet, kas apmācīja Torai visu Izraēla sabiedrību. Un te ir komentārs, jo tie cilvēki, kuriem ir ļoti spēcīga egoistiskā tieksme, saņem dabīgi, ka kļūst par pašiem diženākajiem. Protams, ka tikai tad, kad spējuši izlabot šo egoismu. Tieši tie, kas pievienojas Izraēlam, arī kļūst par pašiem gudrākajiem. Viņi pievienojas Izraēlam, kļūst par tiltu tiem, no kuriems viņi atnākuši. Izraels tur par tiltu nekādīgi nevar būt. Jāpacējas no apakšu uz augšu. Tātad. Tas ir, šie ir tie, kas tātad, runa ir par tiem, par Itro, kurš aizgāja, lai pacelt no apakšu uz augšu. Ja? Viņa dēli palika Izraelā, bet viņš aizgāja tur tos pacelt. Un, no apakšu uz augšu var pacelties. Jā, mēs esam apakšā, mēs neesam bijuši, kā teikt, Izraēlā, mēs tagad pievienojamies, ja tā varētu sacīt, pievienojamies, un vai esam jau pievienojušies, tā ir daļai, kas atzīst, kas tur Dievu baušļus, nu vismaz cenšus turēt un apliecina Ješua. Un Izraēlā arī tādi ir, ir tā kā viens no tiem, tiksim, tad Šaveicion draudze, Jā, ar Leonu Mazinu, kas ir, nu, vēl kādas varbūt ir, es tur citus neminēšu, citi vēl varbūt ir tādā ceļā, tai pašā Izraēlā, jo tur ir arī daudz kristīgās draudzes, un viņi ir varbūt vēl tādi citi, tādā, teiksim tā, ceļā no šīs kristīgās izpratnes uz Mašjaha sekotā izpratni. Un tad šie daži, kas ir pievienojušies, jā, jau kādreiz, jau sen atpakaļ, jā, kā var pieminēt tāds dažs proselītus. Romiešu proselītus, tas ir no romiešiem nācis, jā, tātad Onkelos, kas pārtulkoja Toru uz aramiešu valodu. Nu, tad ir Akilos, pārtulkoja sengrieķu valodu, vēl pravietis Ovadja, to mēs jau zinām. Viņš bija gers, proselīts, tātad tas, kas pievienojies Izraēlu ticību no Ēzavu zemes. Un vārds proselīts, ja? Šis vārds minēts apustu darbos 2.10, kad bija, kā mums rakstīts, vasaras svētku dienu, bet tie ir šavot svētki, ja? Citur saucas pieķiņies jaķnica, tātad 50. diena pēc Pesaha, kad sāks kviešpļauja atkal, ja? Vai, nu, un šis ir, kad sanāca šiem šavot svētkiem, kad visi proselīti vai jūda ticības biedri, kā to varētu teikt. Nu, tas šobrīd par šo Itro un viss ir viss, jā, bet nu, vēl noslēgumā es vēl vienu fragmentu, vienu rakstu vietu es parādīšu tikai, jā, kāda viņa izskatās oriģinālā Torā, arī man šajā grāmatā, šajā Tora Bemidbar, jā, ar Rambana komentāriem ir arī šādā veidā šis teksts uzrakstīts. Un komentēšu, ko tas nozīmē. Tātad, un tas ir Bemidbar 10. nodaļa 35. 36. pants. Redziet, kurš
mācās ivrīt un zina, tas aptuveni var paskatīties, ja? Un kaut ko varbūt saprast. Un redziet, šeit ir viens tāds burtiņš, ja? Un šeit. Tas ir starp šiem diviem pantiem ir ielikti šie divi otrādi apgrieztie, otrādi uzrakstītie nun burti. Viņš nav pareizi uzrakstīts, viņš ir otrādi apgriezts, teiksim, kā spoguļa rakstā. Un tagad gudrie par to saka, ko tas varētu nozīmēt, ko nozīmē šies te, ja? Nu, es nolasīšu šo aptuveno tulkojumu, ko, kas tad tas ir, ja? Šajos pantos, kas ir rakstīts. Un bija, ka šķirsts devās ceļā, Mošē sacīja, celies, Adonai, un izklīdīs tavu ienaidnieku. Un tavi ienīdēji bēgs no tava vaiga. Es uzsveru no tava vaiga. Un kad apstājās, sacīja, atgriezies Adonai pie nesaskaitājamajiem Izrēla tūkstošiem. Nu tad Adonai es liku tai vietā, kur ir tetragramatons, jaut hei, vav, hei, kas citur ir aizviecots ar tas kungs. Nu tad šeit, lai ieliktu to vārdu, tas kungs, nu tad latviski pavisam neloģiski liekas tad. Celies tas kungs, nu jā, arī vai tā varētu, tomēr ir teikt, celies tas kungs, nu izklīdīs tā vienaidnieku un atkal. Atgriezies tas kungs pie neskaitājumajiem Izrēlu tūkstošiem. Un šeit ir atkal, tur ir revot elefī Izrael. Nē, elefot elfei Izrael. Revot, jā, un šeit tāds, dažreiz šeit tāds interesantāks tās izrunas zīmes, kuras atkal citur nevarēja nekur tā Torā atrast tādu, Torā nē, nu internetā, kur šie nun burti būtu otrādi tieši jā, apgrieztos, bet un tātad šeit, ko par šo saka, šie nun, divi nun burti, kas ieroguši, un arī Torā tur ir pirms šiem nun burtiem, gan vienā, gan otrā šajā rakstu vietā, oriģinālā, ja, ir lielāka atstarpa. Torā starp, teiksim, kādu tēmām, tēmas ir sadalīts, tur ir atstarps, ir dažādas atstarps, ir lielāk un mazāk tur. Cik saprat, šeit ir katrā pusē ir sešu burtu atstarpi. Nu, tur, ko varētu ierakstīt seši burtus. Nu, tā es uz šobrīd saprotu to, ja? Nu, tātad, ko gudrie par to saka? Viens saka to, kad tas norāda šie divi apgrieztie nun burti, ka tās šī rakstu vieta nav īsti vietā. Nu, nezinu, tā vai tā varētu teikt, vai tā var neteikt. Citi saka tā, otru variantu, ka šī ir atsevišķi Tors grāmata, tikai šie divi teikumi. Un tad pirms, skatoties uz Bemidbar, visu grāmatu, tad pirms šiem diviem pantiem ir viena grāmata, šī ir otrā Tors grāmata, ja, un tad ir pēc šī nun burti ir trešā. Un tad kopā sanāk septiņas no šie grāmatas. Tas ir gudro skaidrojums, ja tam es to tikai tā pievedu kā piemēru, kādā veidā skaidro, bet kā to kurš pieņem, vai tas šāds skaidrojums apmierina vai neapmierina, tas jau katram pašam jāizdomā. Nu, ar to tad šo torstumu beidzam. Un pēc tam pāriesim pie jau Rutas grāmatas, ja tātad Rutas grāmata par pie otra, kas piegāja pie Izrēla un palika. Itro atnāca un aizgāja aiznest sev atpakaļ.